valdību veidojošo partiju sadarbības padomē šodien tiks lemts par nacionālās aviokompānijas airBaltic vadības maiņu. Politiķu vidū runas par to, ka uzņēmumu vadītājām Martinam Gaussam būtu jāmeklē jauna darba vieta, sākās pēc lidsabiedrības paziņojuma par šovasar plānoto apjomīgo reisu atcelšanu. Un atgādināsim, airBaltic paziņojusi, ka šovasar pārtrauks lidojumus 19 maršrutos, atcels 4760 reisus, kā arī samazinās reisu biežumu 21 maršrutā. Oficiālais iemesls tam tiek minēts dzinēju apkopas kavēšanās. Un uz sarunu mums pievienojas airBaltic prezidents un izpilddirektors Martins Gauss. Labrīt. Good morning. Good morning. Labrīt. The new year has begun, and for some travelers, for sure, their summer flights will be affected this year. Today, the coalition parties will decide on the change of management team of airBaltic. How secure do you feel about your position right now? Vadības nomaiņa airBaltic. Cik droši jūs jūtaties par savu amatu? Šeit runa nav par mani un manu amatu, runa ir par airBaltic un pirmām kārtām pasažieriem, jo ziņas par to, ka mums nāksies vasarā atcelt dažus no mūsu lidojumiem, protams, nevienam nebija patīkams, un es atvainojos visiem pasažieriem, kas bija rezervējuši lidojumus un varbūt nevarēs lidot paredzētajā datumā vai nokļūt paredzētajā galamērķī, bet ja mēs runājam par kopējo pasažieru skaitu, tad ir jāsaprot, ka tas ir mazāk par 1% pasažieru, kurus ietekmēs šie jautājumi 2025. gadā. Mēs varam to salīdzināt, piemēram, ar 3 dienu snikšanu, kuras dēļ laikapstākļu dēļ tika slēgta Rīgas lidosta. Tas ir tas pasažieru skaits, par ko mēs runājam, vienkārši, lai jūs saprostams, šis te konteksts un sabiedrības sašutums, manuprāt, ir nesamērīgs, jo, ja mēs runājam, teiksim, par politiķiem, tad politiķi šādi mēģina celt savu popularitāti. Ja airBaltic ir populārs uzņēmums, tāpēc ir ļoti moderni floti un ļoti veiksmīgs. Es arī veiksmīgi vadu šo uzņēmumu, un mēs esam iegājuši tagad jaunajā gadā, 25. gadā, un drīzumā izziņosim jaunu biļešu pārdošanas kampaņu. Mums ir jāpārdod 7 miljonu sēdvietu. Tas ir tas apjoms, ko mēs varam pārdot. Tas būs vairāk nekā pagājušo gadu, bet dēļ šīs te dzinēju problēmas mums nāksies dažas lidojumus atcelt. Bet tas būtu līdzīgi kā vienkārši lidos tik slēgt, un mums būtu jāatvainojas pasažieriem par to, ka viņu lidojumi ir jāpārplāno. Tā ir parasta kārtība, un lidsabiedrības to dara visu laiku, bet, protams, šajā klusajā gada sākuma periodā tam tiek pievērsta pastiprināta uzmanība, tādēļ, ka nav cits. But it is known that the Minister of Economy is demanding your replacement. Do you feel any political pressure, and do you explain this outcry, as you mentioned, as a political pressure then? Vai varat to skaidrot ar politisko spiedienu? Es jau 13 gadus Latvijā strādāju vadot airBaltic, un esmu padarījis to par lielāko lidsabiedrību Baltijas valstīs. Mums ir modernākā flote, mēs esam lielākais Airbus A220 lidmašīnu izmantotājs un gan regulārijos, gan arī citos lidojumos. Mēs esam vadošajās pozīcijās, esmu redzējis daudz politiķus nākam un ejam, bet mēs vienmēr mēģinām strādāt ar tiem politiķiem, kas ir šobrīd ievēlēti. Ja mēs runājam, lai saprastu, ko viņi domā, un ar ekonomikas ministru mums ir bijusi viena saruna pēc viņa iecelšanas amatā par citiem jautājumiem, bet citādi es personīgi ar viņu neesmu runājis par mūsu darbības jautājumiem. Ja, protams, viņš ir nācis klājā ar šādu paziņojumu, tur ir skaidrs, ka tam ir politisks motivācija, bet es neesmu politiķis, es esmu uzņēmējs un veiksmīgs lidsabiedrības vadītājs ar 25 gadu starptautisko pieredzi. Es vadu starptautisku lidsabiedrību. airBaltic ir starptautiska lidsabiedrība, kurai 25% no darbības ir saistīta ar Latviju, lielākā daļa darbības ir saistīta ar citām valstīm, notiek ārpus valstīm. Mēs runājam par spiedienu, tad spiediens šobrīd ir turpināt attīstīt airBaltic lidsabiedrībai, ļaut augt, un man ir, protams, jākoncentrējas uz 3000 mūsu darbiniekiem un miljoniem pasažieru, ko plānojam pārvadāt. Šodien mēs pārvadāsim kaut vai 10 tūkstošu pasažieru, tā kā to daram ikdienā. Līdz ar to es nevaru komentēt visas tās runas, kas rodās ap mūsu darbību. Es nezinu, kas notiek politiskajās aprindēs, bet cik es saprotu, tad politika šobrīd pievērš pastiprinātā uzmanība airBaltic. Ņemot vērā, ka nāk vēlēšanas, politika mēģina uzaudzēt savu politisko popularitāti, bet es nevaru runāt viņiem. Līdz ar to tātad dažādi politiķu izteikumi varētu ietekmēt
investor and kādā also veidā these potenciālu IPO investoru piesaist un arī kotēšanu biržā. Es neteiktu, ka tas īpaši kaitētu tik spēcīgam uzņēmumam, kā ir airBaltic. Lielāko kaitējumu patiesībā tam rada politiķi. Iedomājieties, jūs vadat uzņēmumu un jums mēģina kaitēt opozīcijas politika un arī pozīcijas politika. Nekas tāds nav pieredzēts citās valstīs, kurā valstī, protams, tas radīs negatīvu iespēju veiksmīgākajam zīmolam, veiksmīgākajai lidsabiedrībai, bet es nevaru to novērst, jo, diemžēl, es nerunāju latviešu valodā pietiekamā līmenī, bet neskatoties uz to, man prioritāte ir turpināt airBaltic attīstību. Es neiesaistīšos šajās politiskajās spēlēs un nevaru iesaistīties, jo man pieņēma amatām, pieņēma darbā, lai šis uzņēmums attīstītos. Mums ir vēl 5 slimnīcas tiks piegādātas šogad 50 mums ir. Mēs 1. decembrī tātad saņēmām šis lidmašīnas vakardien ierados no ārzemēm, tātad smagas snikšanas apstākļos Rīgā. Bet mēs turpināsim strādāt, kā paredzēts, un padarīsim miljoniem latviešu cerams laimīgus aizvedot viņus uz vietām, kuriem vēlās nosliet. Bet, protams, man kā vadītājiem arī ir jāieklausās visādos uzbrukumos pret airBaltic. Politiķi mēģina uzbrukt airBaltic un politiskiem iespējām, ne jau tādēļ, ka mums ir slikti rādītāji. Protams, biznes ir biznes un miljoni pasažieri apmierināti ar airBaltic, bet ir vairāk tūkstoši. Ir daudz cilvēku neapmierināti ar to, ka ir piemēram atcelt viņu lidojumu oficiālais skaidrojums. Tam ir kavēšanās ar dzinēju apkopu. Kad jūs uzzinājāt par šo problēmu no dzinēju ražotājiem? Problēma ar dzinējiem skar visu pasauli kopš Covid laikiem. Bet, ja mēs runājam par pretenu, ik nedēļu mēs saņemam prognozi no viņiem par nākamajiem 6 mēnešiem par to, cik dzinēji pietrūks. Un īsi pirms Ziemassvētkiem viņi mums informēja, ka trūks vairāk dzinēju vasaras periodā nekā bija prognozēts iepriekš. Mums nācās lemt, kā airBaltic rīkosies, ņemot to vērā. Mums tātad pietrūks šobrīd 3 lidmašīnas, pat vairāk nekā 3 lidmašīnas. Līdz ar to mums nācās pieņemt lēmumu, cik daudz tātad mēs varam izmantot citas lidsabiedrības, kas varētu veikt mūsu vārdā šos lidojumus un cik daudz lidojumu būs jāatceļ. Tam ir ekonomisks pamatojums, ja mums, protams, jāsasniedz savu uzņēmējdarbības mērķi, ja mēs gribam kotēties biržā. Lidsabiedrībām tas ir normāli uzzināt šādu informāciju, izvērtēt, kā rīkoties tālāk un, protams, paziņot, kāda būs rīcība. Mums bija jāsagatavo zvanu centrs, bija jāmaina kārtība, mums bija jāvienojās ar citām lidsabiedrībām un jāvienojās arī ar lidostām, tātad par ielidošanas laikiem. Tas nebija viegli, bet mēs vienojāmies par to, ka tas viss tiks mainīts ar pirmo iespējamo datumu 1. janvāri, un bija nepieciešams paziņot par to, lai mēs varētu turpināt sēdēt uz vasaru. Bet jūs pārtot 2. janvārī vai jau Ziemassvētku periodā, kad jūs uzzinājāt par problēmu. Mēs izņēmām šos lidojumus no sistēmas, un bija skaidrs, kuri lidojumi būs jāizņem, jo mums nācās konsolidēt savu darbību. Vairāk kā 70,000 lidojumi mēs izvērtējam. Jūs nevarat vienkārši atcelt visus pēc kārtas, jo ir jāizvērtē to ietekmi. Mēs izvērtējam tātad ielidošanas laiks, tātad dažādās lidostās, un tad ir nepieciešams vairākas dienas, lai visu izanalizētu un izanalizētu pasažieru skaitu un sazinātos ar pasažieriem. Un apmēram 56% no ietekmētajiem pasažieriem jau ir informēti. Un drīzumā tātad mēs atrisināsim šo jautājumu, bet mēs principā runājam par to, kas notiks pēc vairākiem mēnešiem vasaras periodā, ne jau uzreiz. Ja mēs to salīdzinām, piemēram, ar lidos slēgšanas, snikšanas dēļ, nu tad tā ir tāda patīkama situācija. Jā, bet mēs jau zinām, ka cilvēki ir apmaksājuši tātad viesnīcas uz vasaru, vai airBaltic palīdz viņiem pārplānot šos lidojumus. Jā, visos gadījumos, kad tas ir iespējams, mēģinām pārplānot viņu lidojumus caur citiem maršrutiem, tad ir dažādi veidi, kā varam palīdzēt pasažieriem, bet gala rezultātā mēs varam arī saulaicīgi atmaksāt biļešu cenu pasažieriem. Mūsu zvanu centrs, mūsu speciālisti ar to nodarbojās katru gada dienu. Mēs pārvedējam, esam pārvedējuši 60 miljonus pasažieru kopskaitā, un ikdienu tūkstošiem pasažieru nākās pārplānot lidojumus, un mēs palīdzam viņiem to izdarīt. Tāds ir tas pasažieru apjoms, ko tas ir, šī problēma ir ietekmējusi, un jūs dzirdat ne tik daudz par šo ietekmēto cilvēku skaitu, bet vairāk mēs dzirdam par to, ka airBaltic darbība neapmierina, tam ir politiski iemesli.
aircraft leaves from airBaltic in the summer season. Explain to the audience why does the company lease planes to another airlines during the time when there is a problem inside and need to consult? airBaltic since COVID time has changed its business model to have two business model. One is what the passengers book tickets and fly on airBaltic planes. That's the connectivity for the Baltic states. And another very profitable part of airBaltic is giving airplanes in wet lease to other airlines. The same business which SmartLink does or other Lithuanian companies. This has become the more profitable part of airBaltic's business, so contributing to our results. And here we have closed long-term contracts, in this case as of this spring, a 3-year contract with the Lufthansa Group. And we have committed ourselves with contracts for more than 3 years to give airplanes to them. This business model is not effective because if you would say you just take this airplane back, then you have to pay heavy penalties, and that would be much more than what we would expect of changing schedule here. We can unfortunately also not increase this successful business model at the moment because we are missing too much aircraft. Because if we would have all of our aircraft, we would of course give that into the scheduled business, but also into the other business. And airBaltic's success story is a story of two business models combined. Because the airline is very big for a small country, right? We have only 1.8 million people, but an airline here with today 50 aircraft. And to make that long-term profitable. And this is, I think, for the public important. We are doing this together for the Latvian nation, growing to 100 aircraft. This decision has been taken, but we need to do this with profitable business models. And we cannot just say, we fly in and out of Riga, and that's it. That would not work. You cannot maintain an airline just flying in and out of Riga, not in the year 2025. These times are over. We have seen 2 times Estonian Air going down, Nordica going down, X-Fly going down, Air Lithuania going down. While I run this company, 5 other airlines have gone bankrupt around us because they didn't make it. airBaltic is here and is doubling in size, but it has to be done with 2 business models. But you're talking a lot about the success of the company. At the same time, the head of airBaltic Supervisory Board, Klaus Vasks, said that airBaltic would likely ask for more public money. Will it be so? And if it's so successful, why do we have to give this public money all the time? I think what the Supervisory Board of airBaltic is doing, trying to explain the history of airBaltic. We are 30 years old and we have a lot of debt from the past because the money which was put into airBaltic, around 500 million in the last 30 years, has been absorbed, most of it in COVID time. The last time airBaltic has turned to the state to ask for equity was in COVID in the year 2020. Since then, we have not come back and said we would need money, but the shareholders decided the airline should and needs more money to grow, and this money should be coming from outside. If you now say from the outside we don't want that, then at the end of the day, and I think this is what the Supervisory Board wants to say, is if nobody would be giving money to airBaltic, then the shareholder should take a decision. But it is not that we are going to the government and asking for money. This is not correct, and it's also not said by the Supervisory Board. But at the end of the day, the shareholder decides what happens to his company. My task is very clear. We should go to the stock exchange. The company should be raising money from international investors, not from the Latvian state. And this is my task, and we are working towards this target to achieve this. We wanted to do it last year. It didn't work. The markets are not good enough. We need positive news to do it this year. It wasn't the best start in the first week, but I also know that airBaltic can change the positiveness, and I'm doing a lot for it as we go forward. Has the government done everything on its part in this IPO process? Yes, the government of course has to take, first of all, the shareholder, which is the Ministry of Transport, formally has to change certain regulations, capital reductions, other things. Most of the things are done, but some of the stuff will only be done when it is clear that we go to the stock exchange, because the state does not want to do certain things when they don't have to do it, so they will do it in the process. But if let's say we would go to the stock exchange in summer, then everything would be done before we go. So I'm not worried about this because it's a very professional process. It's just, again, it's publicly discussed and there's a lot of wrong information because people want to make some news out of it. But
protams, ka atsevišķi informācijas aspekti tātad tiek pasniegti dažiem izdevīgām gaisotnē, bet mēs, protams, skatīsimies, Paldies par atbildēm, paldies, ka izskaidrojāt arī savu nostāju šajos jautājumos, pastāstījāt, kas ir jādara šiem pasažieriem, ja tiek atcelti viņu lidojumi vasaras sezonā. Paldies, ka pievienojaties šorīt studijā. Paldies, mēs turpināsim sekot.